the atmosphere is quite tense. We have, I can call it a... Atmosfēra ir diezgan saspringta. To var saukt par samta revolūciju vai sākumu samta revolūcijai. Tā ir kustība, ko ielās īsteno gados ļoti jauni cilvēki, tā sauktā Z paaudze. Digitālie bērni, kuri iepriekš nekad tā īsti nav izteikuši savu viedokli par politiku vai valstiskumu. Tie ir mūsu bērni, kuri ikdienā skatās telefonos un klausās mūziku austiņās. Bet tagad viņi ir īsti pilsoņi ar zināšanām, sapratni un skaidru redzējumu par to, ka Gruzijai ir jāpievienojas Eiropas Savienībai. Un šīs ielu spēks ir galvenais šķērslis valdošai partijai, kur šobrīd vada būtībā krievu oligarhs un dara visu, lai bloķētu Gruzijas pievienošanos Eiropas Savienībai. Atgādināšu, ka Ukraina un Moldova jau ir saņēmušas atļauju sākt sarunas par iestāšanos Eiropas Savienībā, bet Gruzija ne. Tā ir tā sauktā 9 soļu barjera. Eiropas komisija ir iedevusi sarakstu ar virzieniem, kuros ir vajadzīgas reformas. Kā jūs domājat, vai Krievija ir tieši iesaistīta šābrīd procesos Gruzijā? Krievija ir ļoti tieši iesaistīta tajā, kas notiek Gruzijā un ap to. Bidzina Ivanišvili, bijušais premjers un pelēkais kardināls, jeb Boris Ivanišvili, kā rakstīts viņa Krievijas pilsoņu pasē, ir Krievijas oligars miljardieris, kurš 90. Gados kļuva turīgs tieši Krievijā. Un jūs varat iedomāties, kā tas notika tajā laikā. Viņam ir ļoti cieši kontakti ar kriminālajām aprindām, slepenajiem dienestiem varu. Un viņš to tā īsti nekad nevar izslēpis. You cannot say that something might happen in Georgia that because of Ivanišvili without Russia. Tāpēc nevar sacīt, ka Gruzijā nekas nenotiek bez Krievijas ziņas, ja te ir Ivanišvili. Šis ārzemju aģentu likums tiek virzīts jau otro reizi, un vēl līdzīga kustība notika Kirgistānā, kur šādu likumu ieviesa pirms mēneša, un vēl okupētajā Abhāzijas teritorijā. Tur gan opozīcija kaut ko mēģina mainīt, bet īsti nav zināms vai izdodas. Gruzijā tā pilnīgi noteikti ir Krievijas ietekme. Esmu redzējis visus iespējamos politiskos procesus Gruzijā, un vienmēr pirmajās rindās ir bijis kāds politiķis, kurš maldināja, aicināja rīkoties, bija cilvēki, kuri plānoja. Bet tagad šiem protestiem nav līderu. Šie ir jauni cilvēki, kuri nevienam nepakļaujas un viņus nevar kontrolēt. Un tā ir lielākā varas problēma. Tagad neko nekur citur nevar nolemt. Tagad viss tiek izlēmts Gruzijas ielās. Vai jums ir sajūta, ka šī neprognozējamā kustība tiešām varēs ko mainīt Gruzijā? Kaut kad nākotnē tas noteikti būs, un viņi mainīs situāciju un salauzīs šo sistēmu, un es ceru, ka Gruzijā nepiepildīsies Baltkrievijas vai Krievijas scenārijs, kad ielās bija pūļi, bet tas beidzās ne ar ko. Es joprojām ceru, ka mēs tomēr esam citāda valsts. Es ceru, ka mēs būsim aktīvāki un turpināsim cīnīties. Šobrīd mēs reāli riskējam zaudēt savu valsti un kļūt par Krievijas guberņu vai Gruzijas socialistisko republiku. Mēs riskējam atgriezties Padomju Savienībā un Krievijas impērijā. Bet mēs pilnīgi noteikti to negribam, īpaši tagad, kad mums ir tik skaidra perspektīva iestāties Eiropas Savienībā. Tā būtu tik stulba izvēle pateikt ne Eiropas Savienībai un atgriezties Krievijā. To varētu izdarīt tikai pilnīgs muļķis vai krievu oligarhs. You should be an idiot or you should be a Russian oligarch to do so.